Nu ko, bišķi pahaltūrēsim? Kas man tur atkal tas boldz zvana? Halo! Sveicināti, Zigmār, jā, šeit sveiki. Bolti jums atkal zvana. Es zinu, man ir saglabāts jūsu numurs. Jā, lieliski. Vienkārši, jā, gribējām atgādināt vienkārši, ka jūsu vērtējumi nedaudz kritušies pēdējā laikā un vajadzētu atkal kaut ko darīt, lai uzlabot nedaudz. Jā, es gribēju jautāt, kāpēc jūs man katru reizi zvanat, katru dienu pirms es sāku strādāt? Nu, vienkārši mēs ļoti rūpējamies par klientiem un par viņu labsajūtu braucienu laikā un tā tālāk. Tāpēc, ja mēs redzam, ka kādam vadītājiem tā kristies reitingis, mēs sazināmies ar viņu. Jums vienšādi diezgan bieži tā notiek. Nu, jūs arī labojaties tik laika, tāpēc mēs dosim jums tomēr vēl tās iespējas. Jā, ok, labi. Īstenībā tu vienkārši katru dienu man zvani, saki vienu un to pašu. Es drīkstu vismaz noskaidrot, kāds ir jūsu vārds, jo reāli es gribu saglabāt telefonu nevis kā Zaibau Bolts, nu tipā Bolts, bet es gribētu dzirdēt jūsu vārdu. Nu, jums jau katru reizi var zvanīt cits pārstāvis. Bet katru reizi tu man zvani? Nu, Miervaldis. Miervaldis, kā es Zigmārs, prieks iepazīties. Es sapratu, jā, kā katru dienu, davai, pagnaļi. Labi, visu labi, jā. Visu labi. Miervaldis, liek pizģēt. Tā, nu ko? Sāksim haltūrēt, ko? Pirmais klients jau ir. Kas mums tur ir? Haralds. Haralds? Nepatīk tas vārds galīgi. Haralds. Nu, bļē, īstās arī pēc Haralda. Tur ir vieta aizmugurē. Nu, Harald. Aizmugurē? Es tev labāk. Sveiki. Haralds, jā? Jā. Tad man te rakstīts skapis. Jā, skink, jā. Braucu. Tas ir geju klubs? Tu zini? Esmu... Tu zini to? Ko mašīna čakarējās. Tu labi strādā rokam. Tā, Haralds uz skapi, uz geju klubu, jā? Jā. A, kad tevi sauc? Es esmu Zigmārs. Varētu lūdzu mani aiztikt. Es tā kā, man liekas, arī jums rakstīts, droši vien bija aplikācija, ka mans vārds ir Zigmārs. Nu, tu zini, tu nevienmēr pārreizi rakstīt. Nu jā, dažreiz tie mūsu indosiki tur feiko savus vārdus, visu kaut ko tādu. Draugi man sauc par Miklu, a zini kāpēc? Nu? Visiem patika cīsiņš Mikle. Mhm, ok, pieņemsim. Tā, nav tā kā bišķi agru? Viņš pagru priekš skapja? Nu, nekādu nav. Nekādu nav par agru, jā? Jā. Tā, es palūkšu man neaiztikt, jā, Harald, sēžam mierīgi piespēdējies, esi, jā, okei. Okay. Hard to play, daddy, man patīk. Bez nekādiem daddy vai kas tu, labi? Es neesmu to nekāds daddy. Daddy Zigman. Tev tur draugi gaida skapī vai tu viens pats mūs? Tu ļoti pazīstama sēja. Kāda pazīstama? Es neesmu bijis skapī nekad. Nē. Neesmu. Esmu pārliecināts. Pagājuši piekdienu. Nē, bļēģi, es pat... Uz galda dejo pliks. Kas tu nebiju? Ā, nu čo? Labi, zini kā? Ir reizes, kad es tā kā neatceros, man ir pilnīgi blackouti bijuši. Nu, tur tusējot piekdienās, bet veču, ka... Vai kā tev tur uzskatīt, saukt vispār? Es tā kā, es neesmu bijis, es zināju, ja es būtu bijis skapī, es neesmu bijis skapī. Nu, labi, pārbaudīsim nākam piekdienu. Jā, nākam piekdienu, es tur kāju nespariekšā, tā kā. Man nav nekas pret gejiem, tu esi gejs, ne? You never know. Ko never know, es zinu, es jau redzu taču vecīt. Viss kārtībā. Man ir daži geju draugi, jā, tā kā visi chill, bet... To roku varētu, varbūt, paņemt nost no manis. Jā, paldies. Kas pa sauli? Tā nelūdzu, nu neaiztiec! Kad bicitis! Stiprs esi, man patīk stiprīši. Es esmu stiprs, jā, klausies. Ja tu zini kā, ja tu mani baigi aiztiksi, būs daudz, nu pārbūt, nu tu redzēsi, cik stiprs esmu, tāpēc nevajag man aiztikt, labi? Sarunas. Lūdzu, nu neaiztiks mani, nu, es tā kā, es tev pa labam cenšos. Bija tik laba nakts,
Bija laba nakts, jā? Gribas turpināt. Nu, nevajag mani aiztikt, nu, haraudu. Ja, nu, kas tas ir, nu? Tā. Tas, ko es gribētu no tevis. Ļoti, ko es gribu. Jā, es gribu, bet ne tā, kā tu to domā. Klausi, nu, haraudu, nu, gledzai balnā, ko tu zini, kad reāli arī es lieku vērtējumus pasažieriem, labi? Jā. Zini, kā būs, beigās tu dabūsi mazu vērtējumu, un, bļēt, nahu nevēsties, kad nevedīsi. Ok, tas, ko es gribēju teikt. Jā. Vai tu varētu man ielikt 5 zvaigznes pēc šī brauciena, jo tas man ir ļoti svarīgi. Nu, neaizties manu koķīt, kā tas būtu dzimumu loceklis. Uz ko esi gatavs, lai es ieliktu tev 5 zvaigznes? Uz ko es esmu gatavs? Jā. Veču, es esmu gatavs tevi aizvest uz skapiju, ko es arī tagad daru. Varam sarunāt. Tu iedod man bučiņu? Es tev nekādu bučiņu nedošu. Bet cik tu to būs skapī, varēsi bučoties uz nebēdu. Labi. Mēs tuvojamies, ja? Jā, tur var iebraukt. Jā, es piebraukšu tuvāk, nemīs. Tā. Ļai, kas tev noslēgās? Tikai... Nu kas, Haraldiņ? Man nav naudas. Nu kā nav naudas? Varbūt varam kaut ko... Vecīt, te tev nav kaut kāda šitā te Pornhub sadaļa, labi, ķipa, es neesmu tev nekāds step sister vai kas tur? Step daddy, vēl labāk, buļē. Kā nav naudas? Tu biji atzīmējis, ka tu tā kā kešos, nu kešā močīs. Jā, nu? Nu, es biju pārliecināts kaut ko sarunāt. Nu, neko mēs nesarunāsim. Labi, klausies. Nebija tālu jāved, cik tur kaut kas divīts būtu bijis tikai. Davai, ieliks man 5 zvaigznes? Un tu vari iet? Sarunāts. Jā. Paldies par braucienu. Tiekamies piekdien. Bļēj, karau! Nu! Duris nevar aizvērt. Ot, karauds, bļēj. Ot, visādi man te trāpās, un man tikai, bļēj, diši. Esi labs pret klientiem, bļēj. Tā. Braucam pēc Staņislavs. Staņa. Nihuja sibe, kas pa puķi Staņam. Staņislavs, jā. Kas pa puķi? Nu jā, puķi, jā, es braucu uz randiņu. Uz randiņu? Jā, ar šitādiem ziediem? Nu jā, nu grandiozi uzreiz jāierodas. Nu ļoti grandiozi, es teiktu. Ar kaut ko atmiņā jāpaliek, jāizceļās. Jā. Nē, nu skaisti ziedi, skaisti tā ir palma. Jā, laikam, es nezinu, neesmu eksperts tajās visos augos, bet varētu būt palma. Jā, bet nu nav bišķi pa šiku, nav bišķi pa šarpu, tāda baiga lielā. Es gan jau, es ceru, ka saies, nezinu, kā jums liekas. Nu, man liekas, sieviete būs ahujā. Atvainojos par savu valodu, bet, nu, skaisti, jā, nu, pareizi ir tomēr tās vecās tradīcijas, jā, tur jāpārsteidz sievietes, jābrauc tur ar ziediem un tā. Nu, tā viņš ir. Man liekas, jūs būsiet krievu valodīgais, tomēr Staņislavs. Nē, daudz tā domā, jā, bieži ir tā vārda un tā tālāk, bet nu... Jā, bet tomēr latvietis. Nē, latvietis, jā. Tā, jūs esat kopā ar to meitēm vai tikai randiņš vai jūs? Nu, kāds laiciņš jau ir, jā, vēl oficiāli viss nav, bet es domāju, ka varbūt šodien noslēgsim oficiāli tad visu. Jā, vienkārši beidzot bija brīvdiena no darba un tad varēja... Ā, no darba? Kur strādājat? CSDD strādāju, jā. Ā, CSDD? Jā. Wow! Ko jūs darat tur CSDD? Nu, ir tie vadītāji, nevis vadītāji, bet tie kontrolieri, kas skatās eksāmenus, un tad es skatos, vai viņi labi strādā. A, jūs kontrolējat instruktorus? Es kontrolēju instruktorus, jā, lai liekas kvalitīvi, zināk, lai nav kaut kāda kvalitīva. Es nezinu, ka tāds darbs vispār eksistē. Jā, bet nu tomēr reku visādi darbi ir, vai ne? A, tā darba daudz vispār, tīpa, nu, tā diezgan busy, ja jau brīvdiena šodien pie meitenes doties? Nu, ir daudz, jā, reti kadru atrast brīvdienas. Tur viens bija tāds kadrs, kurš ļoti daudz darba agrāk man deva, bet nu, tagad esam tikuši no viņa vaļā, ir drusku mierīgāk. Okei. Bet nu, jā. Bet un kā ir uztraukums pirms randiņa? Nē, ir uztraukums, ir riktīgs, īstenībā. Jā? Nu, jā, būs drīz jāzvana, jo jāsaka jā. Nu, droši, zvani, kas jādara, tas jādara. Mums jāsaka, lai nāk lejā, jā. Tā. Cienes, kad pacels. Ar zvani, jā? Zvani, jā. Čau. Čau, Solvīt. Es jau braucu, ja es pēc minūtēm, gan jau, ka 5 būšu jau. 5? Vai pagadīt pusstundiņu? Lūdzu. Tagad pusstundiņu pagaidīt, bet mēs sarunājam, ka es jau pēc 5 būšu.
Kāpēc tik smagi elpo? Kas notiek? Sporto? Sporto? Jā, jā. Ok. Bet, ja es tu jau pēc 5 minūtēm būšu, man tā kā lejā jāgaidā, vai kas notiek? Jā, jā. Nu, nu. Pēcīt, metu ostu. Labi, labi, ok, tūlīt. Es pagaidīšu, jā. Davai, čau. Man tevi vest mājās? Pēcīt, nu. Tu dzirdēji, jā? Nu jā, viņi sporto. Sporto? Es nezinu. Tas tagad ir sports? Viņa tā teica. Tu vecīt, kāds cits fujeks viņu potē tur? Nu, es nezinu, nu nevar tā būt. Jā! Es neticu. Nē, nu es gribu aizbraukt pārbaudīt, es nezinu, nē, es nebraukšu mājās, nē. Vecīt, tu dzirdēji? Nu, es dzirdēju, bet viņa teica, viņa sporto nevar būt. Vecīt, viņa pīsās ar citu džeku! Nu, kurā gadījumā tur nejābrauc pārbaudīt, vai ne? Nu, jā! Nu, pīzdies, tu dzirdēji šito, ne? Es speciāli brīvu paņēmu, man likās, ka viņa būs kā īstā vienīgā. Vecīt, bļed, tu reāli, es dzirdēju, viņa elso, jo viņa pīsās citu, plus viņai, es dzirdēju, kā tur kula pret dirsu sitās. Tas ir tikā tiešām 100% pārliecināts? Vecīt, 1000% pārliecināts. Nē, nu pīzdiet, šitā palmu sagatavoju! Es tā centos, es vakar gāju fucking uz depo, meklēju šo palmu pusi stundu. Dirsā! Es jau par taksu tagad samaksāju. Dirsā, veču! Daimuši, nebraucam pie viņas pohu izmetīs, bet nekad nākamā veikala vienkārši. Labi! Jē! Vot, bļēd! Es reāli strādāju, nu nezinu, par taksu jau kaut 5 gadus. Nu šī tādu pirmo reizi dzirdēju. Aizaususies dāma tur. Fizģiec! Reāli, visu dienu pa dirsu tagad, what the fuck? Visu dienu pa dirsu. Tu galvenais, bļēdēt, zin kā? Neņem pie sirds. Es paņemšu pāris 14-niekus gan jau, bļē, un iešu Tinderī atkal sēdēt. Ko citu darīt, bļē? Nu, jā, ko citu darīt. Bet nu, vat šitādu drosmi, kamēr pisās pacelt telefonu? Jā, nē, nu tas bija diezgan, jā, disrespekt, no maksimālais levels. Labi, tu tikai šajā iespaidā, jā, tu, nu. Ieliec man labu vērtējumu, labi? Nu nē, nu veču, jo es jau nepisās ar citu, jā. Tik es tu ieliekšu 5 zvaigznes, arī to palmu man vairs nevajag, bļē, tu gribi atstāju. Es uzdāvināšu kādai dāmai. Pā, veču, 5 zvaigznes tev, un bļē, es tagad, es nezinu, ko es darīšu. Labi. Labi, davai. Turies. Davai. Vot tagad īstais vārds ir tikai Žoska. Žoska vienkārši. Tā, kur man tas Bolta numurs? Jā, klausos. Halo, čau. Čau, Zignar, jā. Klausies, man tas hemorīds neliek mieru, man grūti nosēdēt. Man šodien ir pieraksts pie proktologa, tāpēc es gribēju pateikt, ka man šodien īsā diena. Un man liekas, ka abi klienti bija tur pa 5 zvaigznēm abiem, un nu, ir labi, vai ne? Baigi, bija labi sēdēt, jā. Baigi, es jūs slikti dzirdu, baigi vējuši pūšu. Ko jūs teicāt? Ir labāks. Jā. Es vienkārši šī pusdienā tagad esat tur nedaudz par daudz informāciju, lai jūs pateicāt, jūs varētu neteikt, jums nav jāatskaitās īsti par visām jūsu pazušanas reizēm, bet nu paldies, ka jūs dalties. Bet jā, tā zvaigznē viss bija kārtībā, un tad jau veiksmi jūs pie tā pieraksta proktologs bija. Jā, man tas hemīts, bļēd, viņš tur asiņo, tur pīzdēc ir. Okay, labu apetīti man, jā. Nu jā, tad veiksmi jums tur, un tad tiekamies rīt, ceru. Jā, labi, davai. Savādāk jo nevar būt, jo končā šītas mūzot skan, blē. Krame, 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 krame